Ērkšķu kompāniju gaida satriecošs pārsteigums. Pārsteigums McDonalda pavārs. Izskan minējumi, tomēr realitāte pārspēj iztēloto. Balta bērīša mugurā kempingā ierodas kāds iznesīgs jauneklis. Nebļo zirga! Mančo! Mančo zirga balta! Kāpēc viņš nav pliks? Pārā galva! Kāja! Ejo, nebāji! Labdien, meitenes! Sveiki! Sveiki! Kāpēc nevar būt džeks? Kāpēc ar meitenēm jābūt ir? Ko? Šalā. Vai džekar var piedalīties? Mums jau ir džeks pietiek. Es domāju, o, zirdziņš! Es domāju, nu kaut kāds atjāj, tai tu līdz stāsties, kā būs jājāj. Nu, tā kā ar zirgu, ne jau ar viņu, jā. Sākumā es domāju, jā, viņš kaut zirgu kopējis, nu tā, nu, parastās drēbēs. Viņš nokāpa no tā zirga. Es nesākumā neiebrauc, ko viņš tur stāsta. Un tad viņam taisa, lai viņš pienāk tuvāk. Mēs tā nesapratu, kas, nu, kas tur priko. Mēs domājam, nu, tik būs viss priecis, varēs ar zirgu jāt, nekā. Atnāk viens līgojās tāds knaps tāds uz to zirgu. Ne šāds, ne tāds. Nu, godīgi sakot, man gribējās pirmais iespējas vēm. Visu šovu skaties STV 1 un Shortcut Films.